Stāvēdams rindā pēc brokastīm, Stenlijs bija gandrīz aizmidzis, taču Serakunga parādīšanās viņu pilnībā atmodināja. Sejas kreisā puse tam bija uzpampusi kā puse arbūza. Tur, kur uzrauc bija ieskrāpējusi, pāri vaigam stiepās trīs koši sarkanas svītras. Citi zēni no Stenlija telts acīm redzot arī bija redzējuši Serakunga seju. Taču viņiem pietika prāta neko nejautāt. Stenlijs uzlika uz paplātes kartona sulas kārbiņu un plastmasas karoti. Zēns baidījās pat ielpot un acis turēja nolaistas, kamēr Serakungs krāva kaut ko līdzīgu auzu tumeju uz viņa šķīvja. Kad Stenlijs ar savu paplāti bija ticis līdz galdam, viņš izdzirdēja kādu no citas telts skaļu jautājumu. Kas gan noticis ar jūsu seju? Tā bija katastrofa. Stenlijs pagriezās un ieraudzīja, ka Serakungs ir sagrābis zēna galvu un piespiedis to pie auzu tumes katla. Vai kaut kas nav kārtībā ar manu seju? Zēns centās ko teikt, taču nevarēja, jo Serakungs cieši bija sagrābis viņu aiz kakla. Vai kādam liekas, ka man kaut kas nav kārtībā ar seju? Jautāja Serakungs turpinādama žņaugt zēnu. Neviens neatbildēja. Serakungs palaida puiku vaļā. Ķermenim krītot, tā galva citās pret galdu. Serakungs izslējās pār viņu un noprasīja, kā tev tagad izskatās mana seja? Sākumā no zēna mutes atskanēja tikai guldzoša skaņa, bet tad viņam izdevās izdvest vienu vārdu. Labi. Esmu diezgan izskatīgs, vai tev tā nešķiet? Jā, Serakungs. Ārā uz ezera citi puikas prasīja Stenlijam, vai viņam ir kas zināms par Serakunga seju, bet viņš tikai raustīja plecus un raka savu bedri. Ja par to nerunāja, varbūt varēja izlikties, ka tas nemaz nav noticis. Viņš strādāja, cik ātri vien spēja, sevi nežēlojot. Zēns vēlējās tikai vienu, pēc iespējas ātrāk tikt prom no ezera un Serakunga. Un turklāt viņš zināja, ka drīz varēs atpūsties. Kad esi gatavs, saki man, viņam bija teicis nulle. Kad ūdens vedējs atbrauca pirmo reizi, tam pie stūres sēdēja Pandesīla kungs. Otrajā reizē to vadīja Serakungs. Neviens neko neteica, izņemot paldies Serakungs. Kamēr viņš piepildīja zēnu pudeles, neviens pat neuzdrošinājās uzlūkot viņa izķēmoto seju. Gaidīdams Stenlijs ar mēli aptaustie mutes iekšpusi, garvaigiem, mute bija sausa un izkaltusi, gluži kā ezers. Spilgtā saule atspīdēja pikapa sānu spogulī, un Stenlijam vajadzēja aizklāt acis ar plaukstu, tik spoži tā šķita. Pateicos, Serakungs, teica magnēts, saņēmis pilno pudeli. Es izslāpi salu cilvēku, Serakungs vaicāja. Jā, Serakungs, atbildēja Stenlijs sniegdams viņam pudeli. Serakungs atvēra krānu, un ūdens šļācās ārā no cisternas, taču netrāpīja Stenlija blašķē, jo Serakungs turēja to blakus ūdens strūklē nevis zemtās. Stenlijs noraudzījās kā ūdens plīkšķ uz cietās netīrās zemes un pēc tam ātri tajā iesūcas. Kādas 30 sekundes Serakungs ļāva ūdenim tecēt, tad aizgrieza krānu. Gribi vēl, viņš jautāja, Stenlijs neko neteica. Serakungs atkal atgrieza krānu un atkal Stenlijs noraudzījās, kā ūdeņš šļācās zemē un aizplūst netīrajos putekļos. Nu re, šķiet, ka būs diezgan, viņš pasniedza Stenlijam tukšo pudeli. Zēns vēroja tumšo pleķi uz zemes, kas ātri kļuva aizvien mazāks. Paldies, Serakungs, viņš teica. Pirms 110 gadiem Zaļā ezera pilsētā dzīvoja dakteris, viņu sauca dakteris Pāērkšķis. Vienmēr, kad kāds no pilsētiņas iedzīvotājiem saslima, tas devās pie daktera Pāērkšķa, taču ne tikai. Tas devās arī pie Sema, sīpolu vīra. Sīpoli, saldi svaigi sīpoli, Sems sauca, kad kopā ar Mēriju lūs savu ēzelieni, staigāja turp un atpakaļ pat putekļainajiem Zaļā ezera pilsētas ceļiem. Mērija Lū vilka ratus, pilnus ar sīpoliem. Sema sīpolu lauks atradās kaut kur ezera viņā krastā. Reizi vai divas nedēļā viņš īrās pāri ezeram un savāca jaunu kravu, ar ko piepildīt vezumu. Semam bija stipras rokas, taču vajadzēja veselu dienu, lai tiktu otrā krastā un tikpat daudz, lai atgrieztos pilsētā. Mērija Lū viņš gandrīz vienmēr atstāja piesietu persiku koku paēnā, ko vokeri viņam ļāva lietot bez maksas, taču reizēm viņš to ņēma līdzi laivā. Sems apgalvoja, ka Mērija Lū ir gandrīz 50 gadus veca, kas bija un vēl joprojām arī ir diezgan neparasts vecums ēzelītim. Viņa neēd neko citu kā tikai svaigus sīpolus, Sems stāstīja, turot baltu sīpolu starp saviem tumšajiem pirkstiem.
Tas ir dabas brīnumdārzenis. Ja cilvēks ēstu tikai sīpolus vien, tas varētu nodzīvot līdz 200 gadu vecumam. Semam nebija daudz vairāk par 20 gadiem, tāpēc neviens īsti neticēja, ka Mērija Lū būtu tik veca, kā viņš saka, kā gan viņš to varētu zināt. Lai nu kā, ar Semu neviens nestrīdējās, un vienmēr, kad kāds saslima, tas gāja ne tikai pie daktere Paērkšķa, bet arī pie Sema. Sems vienmēr deva vienu un to pašu padomu – ēd daudz sīpolu. Viņš mēdz apgalvot, ka sīpoli ir labi gremošanai – aknām, kuņģim, plaušām, sirdī un smadzenēm. Ja netici man, paskaties uz Mēriju Lū. Pa visu savu dzīvi viņa nav slimojusi ne dieniņas. Viņam arī bija dažas ziedes – losjoni, sīrupi un pastas, kas pagatavotas gan no sīpolu sulas, gan no dažādām šī dārzeņa daļām. Viena dziedēja astmu, otra bija pret kārpām un pumpām, vēl viena atviegloja dzīvi tiem, kas sirga ar artrītu. Viņam pat bija speciāla ziede, kas it kā dziedējot plikpaurību. Tikai iesmērējiet to savam vīram pakausī, kamēr tas guļ, Collingwoodas kundze, un drīz vien viņa mati būs tikpat biezi un kupli kā Mērijai Lū aste. Dakters Paērkšķis uz Semu ļaunu prātu neturēja. Zaļā ezera pilsētas iedzīvotāji baidījās riskēt. Viņi saņēma regulāru ārstēšanu no daktera Paērkšķa un sīpolu virumus no Sema. Kad tie atkal tika uz kājām, neviens nebija īsti pārliecināts par to, kuras zāles tad bija izrādījušās tās iedarbīgākās. Pat dakteris Paērkšķis to nezināja. Dakteris Paērkšķis bija gandrīz pilnīgi plikpaurains, un no rītiem viņa galvvidus bieži vien oda pēc sīpoliem. Ikreizi, kad Ketrīna Bārlova pirka sīpolus, viņa nopirka dažus liekus un ļāva Mērijai Lū tos ēst sev no rokas. Vai kaut kas nav kārtībā, Sems vienu dienu vaicē, kad viņa baroja ēzelieni. Jūs izskatāties tāda kā izklaidīga. Ai, nekas, tas ir tikai laika dēļ, atbildēja Ketrīnas jaunkundze. Izskatās, ka tuvojas lietus mākoņi. Mums ar Mēriju Lū patīk lietus, sacīja Sems. Ai, arī man tas patīk tīri labi, teica Ketrīnas jaunkundze, bužinot rupjos matus uz ēzelīša pakauša. Taču skolas ēkā jums ir caurs un tek. Es to varu salabot, piedāvāja Sems. Ko gan jūs varat izdarīt, Ketrīna jokoja. Aizies caurumus ar sīpolu pastu? Sems iesmējās. Man ir zelta rokas, viņš teica. Savu laivu es uzbūvēju pats, ja tā būtu caura, man būtu lielas nepatikšanas. Ketrīna nevarēja neievērot viņa stingrās un spēcīgās rokas. Abi noslēdz darījumu. Viņš piekrita salabot cauro jumtu, pretī saņemot 6 burkas ar pikantajiem persikiem. Semam vajadzēja veselu nedēļu, lai salabotu jumtu, jo viņš varēja strādāt tikai pēcpusdienās, kad pa dienu mācības bija jau beigušās, un vakara stundas vēl nebija sākušās. Semam nebija ļauts apmeklēt skolu, jo viņš bija nēģeris. Ēku labot gan viņš drīkstēja. Kamēr Sems uz jumta strādāja, Ketrīnas jaunkundze parasti palika skolā un laboja būrtnīcas, jo runāties bija tik jauki, viņš sauca no augšas, viņa no apakšas pretī. Pārsteidzoši bija Seme interese par dzeju, un kad viņš atpūtās, viņa tam lasīja dzejoļus. Pāris reižu viņa iesāka kādu Po vai Lingfelova dzejoli tikai tāpēc, lai dzirdētu, kā Sems to turpina deklamēt viņai. Kad jumts bija gatavs, viņa kļuva skumja. Vai kaut kas nav kārtībā, viņš vaicāja. Nē, jūs esat lieliski pastrādājis, viņa atbildēja. Tikai logus nevar attaisīt. Mums ar bērniem patiktu, ja klasē reizēm ieplūstu kāda svaiga vēsmiņa. Es to varu salabot, apņēmās Sems. Viņa tam iedeva vēl 2 persiku burkas, un arī logi tika salaboti. Bija daudz vieglāk sarunāties, kad Sems strādāja pie logiem. Viņš izstāstīja par savu slepeno sīpolu lauku, kas atrodas otrā ezera pusē, kur sīpola aug visu cauru gadu un ūdens tek pa kalnu uz augšu. Kad arī logi bija salaboti, skolotājs sūdzējās, ka galds viņai grīļojas. Es to varu salabot, viņš teica. Satikusi Semu nākamreiz viņa ieminējās, ka durvis īsti taisni neturas eņģēs, un kavējās viņa tumā visu pēcpusdienu, kamēr tās tika labotas. Kad beidzās pirmais semestris, sīpolu Sems bija pārvērtis veco nolaisto skolas ēku līdz nepazīšanai. Tā bija svaigi krāsota, lieliski apderināta, īsta pērle citu ēku vidū. Visa pilsēta ar to neizsakāmi lepojās. Ļaudis garām ejot apstājās un to apbrīnoja. Tā ir mūsu skolas ēka. Tas parāda, cik augstu mēs šeit Zaļā ezera pilsētā vērtējam izglītību. Vienīgais cilvēks, kurš nebija laimīgs,
bija Ketrīnas jaunkundze. Vairs nebija atlicis nekā, ko vajadzētu salabot. Kādu pēcpusdienu jaunā skolotāja sēdēja pie sava galda, ieklausīdamās kā lietus bungā pa skolas jumtu. Ne drusciņas ūdens neietecēja klases telpā, ja neskaita tās dažas lāses, kas nopilēja no viņas acīm. Sīpoli. Pavisam svaigi sīpoli, Sems uz ielas sauca. Ketrīnas jaunkundze skriešus metās ārā. Tik ļoti viņa vēlējās Semu apskaut, taču nevarēja saņemties. Tā vietā viņa cieši apķēra Mērijas lūkaklu. Vai kaut kas nav kārtībā, Sems vaicāja. Ak, Sem, viņa iesaucās, mana sirds ir salūzusi. Es to varu salabot, teica Sems. Ketrīnas jaunkundze pagriezās pret viņu. Saņēmis skolotājas plaukstas savējās, viņš to noskopstīja. Tāpēc, kā ārā lija lietus, uz ielas neviena cita vairāk nebija. Pat ja kāds tur būtu bijis, ne Ketrīna, ne Sems to nebūtu manījuši. Viņi bija pazuduši paši savā pasaulē. Lai nu kā, bet tieši tajā brīdī no lielveikala iznāca Hetija Pārkere. Viņi neredzēja Hetiju, taču sieviete tos pamanīja. Pavērsusi pret viņiem savu trīcošo pirkstu, viņa nočukstēja. Dievs jūs sodīs! Kaut arī toreiz telefonu nebija, ziņas mazajā pilsētiņā izplatījās ātri. Jau tās pašas dienas vakarā visi zināja, ka skolotāja bija skupstījusi sīpolu vācēju. Nākamajā rītā neviens no bērniem skolā neieradās. Ketrīnas jaunkundze viena sēdēja klasē un domāja, vai tikai pati nav sajaukusi nedēļas dienas. Laikam bija sestdiena un nebūtu jau nekāds brīnums. Kopš Sems bija viņu noskupstījis, viņas sirds un domas griezās kā virpulī. Ārā aiz durvīm viņa izdzirdēja troksni, un tad pēkšņi skolā iebrāzās vīru un sievu pūlis. Visiem pa priekšu gāja Siļķis Vokers. Tur viņa ir, Siļķis kliedza, velna sieviete! Pūlis gāza apkārt solus un rāva no sienām tāfeles. Viņa indē jūsu bērnu smadzenes ar grāmatām, Siļķis brēca. Ļaudis sāka mest grāmatas kaudzē pašā klases vidū. Padomājiet taču, ko jūs darāt, sauca Ketrīnas jaunkundze. Kāds viņu sagrāba saplēšot kleitu, taču skolotājai kaut kā izdevās izkļūt no ēkas. Skriešus viņa metās uz šerifa iecirkni. Šerifs sēdēja sacēlis kājas uz galda un dzēra viskiju no pudeles. Labrītiņ, Ketrīnas jaunkundze, viņš sveicināja. Viņi sagraus visu skolu, skolotāja Elsa gluži kā bez elpas. Viņi to nodedzinās līdz pašiem pamatiem, ja kāds tos neapturēs. Uz brīdi nomierinieties, skaistulīt šerifs noteica, lēni stiepdams vārdus, un pastāsti, par ko tu tur runā. Viņš piecēlās un nāca tuvāk. Siļķis Vokers! Tikai nesaki neko sliktu par Čārzu Vokeru, brīdināja šerifs. Mums nav daudz laika, steidzināja Ketrīna. Jums viņi jāaptur. Tu tiešām esi skaista, šerifs teica. Ketrīnas jaunkundze šausmās uzlūkoja viņu. Noskūpsti mani, viņš sacīja. Viņa iesita tam ar plaukstu pa seju. Šerifs iesmējās. Tu noskūpstīji sīpolu vācēju. Kāpēc gan, lai tu nenoskūpstītu mani? Viņa centās iesist viņam vēlreiz, taču šerifs satvēra viņas roku. Ketrīna centās izrauties. Jūs esat piedzēries, viņa kliedza. Es vienmēr piedzeros pirms pakāršanas. Pakāršanas? Ko? Tas ir likuma pārkāpums, ja nēģeris skūpsta balto sievieti. Nu tad jums būs jāpakar arī mani, teica Ketrīna, jo es viņa skūpstam atbildēju. Tas nav pret likumu, ja tu skūpsti viņu, šerifs paskaidroja, tikai tas, ja viņš skūpsta tevi. Dieva priekšā mēs visi esam vienādi, viņa iesaucās. Šerifs iesmējās. Tādā gadījumā, ja jau mēs ar Semu esam vienlīdzīgi, kāpēc gan tev nenoskūpstīt mani? Viņš atkal iesmējās. Noslēgsim darījumu. Viena salda buča un es nepakāršu tavu draudziņu, tikai patriekšu viņu no pilsētas. Ketrīnas jaunkundze izrāvās. Jau skrieda mārā pa durvīm, viņa dzirdēja šerifu sakām. Likums sodīs Semu un Dievs sodīs tevi. Viņa izskrēja uz ielas un ieraudzīja no skolas ēkas paceļamies dūmus. Ketrīna steidzās uz ezera krastu, kur Sems jūdza Mēriju lūs īpolu virzienā. Paldies Dievam, ka atradu tevi! Viņa atvieglota nopūtās apskaudama viņu. Mums jātiek no šejienes prom, tūlīt. Kas? Kāds laikam būs redzējis, ka mēs vakar skūpstījāmies, viņa stāstīja. Viņa pielaida uguni skolai. Šerifs saka, ka tevi pakāršot. Kādu mirkli Sems vilcinājās, jo nespēja tam noticēt. Viņš negribēja tam ticēt. Nāc, Mērī, lū.
Mums jāatstāja Mērija lūte pat, teica Ketrīna. Sems brīdi raudzījās viņā, tad acīs viņam sariesās asaras. Labi. Sema laiva bija ūdenī, piesieta garā virvē. Viņš to atsēja, un iekāpuši laivā viņa atstūmās no krasta, stiprās rokas cilāja airus un nesa to tālāk ezerā. Taču stiprajām rokām bija grūti sacensties ar siļķa vokera motorlaivu. Viņi bija tikuši ezeram līdz pusei, kad Ketrīnas jaunkundze izdzirdēja skaļu motora rēkoņu. Tad viņi ieraudzīja neglītos melnos dūmus. Tādi ir fakti. Vokera laiva ietriecās Sema laivā, Semu nošāva un nogremdēja ūdenī. Ketrīna Bārlova tika izglābta par pašas vēlēšanos. Atgriezusies krastā, viņa ieraudzīja Mērjulu guļam zemē. Ezelītim bija iešauts galvā. Tas viss notika pirms 110 gadiem. Kopš tā laika uz zaļā ezera vairs nav nolijusi neviena lietu slāse. Jūs izlemiet, kuru tad Dievs sodīja? 3 dienas pēc Sema nāves Ketrīnas jaunkundze nošāva šerifu, kad tas bija sēdējis savā krēslā un malkojis kafiju. Tad viņa rūpīgi uzkrāsoja lūpas ar sarkanu lūpu krāsu un sniedza viņam to skūpstu, ko viņš bija lūdzis. Turpmākos 20 gadus visos rietumos nebija briesmīgāka laupītāja par Keitu Bārlovu skūpstītāju. Stenlijs iedūra lāpstu zemē, viņa bedri bija apmēram metru dziļa. Ņurdēdams viņš izcēla zemi un tad pameta to sāņus. Saule jau stāvēja gandrīz tieši virs galvas. Viņš uzmeta skatu savā ūdens pudelē, kas mētājās blakus bedrei. Zēns zināja, ka tā ir līdz pusei pilna ar ūdeni, taču tagad viņš vēl no tās nedzēra. Šķidrums bija jātaupa, jo nevarēja zināt, kurš būs pie stūres nākamreiz, kad atbrauks ūdensvedējs. Bija pagājušas 3 dienas, kopš uzraudze bija saskrāpējusi Sera kungu. Ik reizi, kad viņš atveda ūdeni, Stenlijam paredzētais tika izliets vienkārši zemē. Par laimi Pandesila kungs brauca šurp biežāk nekā Sera kungs. Acīm redzot, viņš zināja, ko Sera kungs dara, jo vienmēr iedeva Stenlijam mazliet vairāk. Viņš piepildīja pudeli, ļāva krietni padzerties un tad piepildīja to no jauna līdz malām. Bija arī vieglāk, jo daļa no viņa bedres izraka nulle. Kaut arī citiem puikām nemaz nepatika, ka Stenlijs sēž malā, kamēr viņi strādā. Kā jau tas bija paredzams? Viņi izteica visādas piezīmes, piemēram, kurš tevi iecēlis par karali, vai arī jauki, ja ir personīgais vergs. Kad zēns mēģināja atgādināt, ka tieši viņš bija uzņēmies vainu par nozaktajām saulespuķu sēklām, pārējie tikai atcirta, ka tā esot bijusi paša vaina, ka sēklas izbirušas. Es riskēju ar dzīvību to sēklu dēļ, magnēts bija sacījis, un viss, ko es dabūju, bija viena nožēlojuma saujiņa. Stenlijs arī mēģināja ieskaidrot, ka viņam jātaupa spēki, lai varētu pēc tam mācīt nullem lasīt, taču pārējie viņu tikai izsmēja. Tas pats vecais stāsts, vai ne, paduse, Rentgens teica. Baltie zēni sēž un atpūšas, kamēr melnie padara visu darbu. Pareizi, alu cilvēki? Nē, tas nav pareizi, Stenlijs nepiekrita. Nē, tas nav, piekrita Rengens. Tas nepavisam nav pareizi. Stenlijs izraka vēl vienu lāpstu zemes. Viņš jau nu zināja, ka Rengens tā vis nerunātu, ja viņš būtu tas, kurš mācītu nulli lasīt. Tad Rengens prātuļotu par to, cik svarīgi ir tas, lai viņš dabūtu atpūsties pareizi, lai viņš varētu labāk mācīt pareizi, un tā bija taisnība. Viņam bija jātaupa spēki, lai varētu labāk mācīt, kaut arī nulle apguva visu ļoti ātri. Starp citu, reizēm Stenlijs pats cerēja, ka uzraudze vēro viņus ar savām slepenajām kamerām un mikrofoniem un redz, nulle nemaz nav tik stulbs, kā visi domā. Ieraudzījis putekļu mākoni, kas tuvojās pa ezeru, viņš iedzēra malku no pudeles un sāka gaidīt, līdz varēs saskatīt, kurš šoreiz būs atbraucis par ūdensvedēju. Uztūkums no Sera kunga sejas bija nogājis, taču tā vēl aizvien izskatījās mazliet uzpūsta. Uz vaiga sārtojās 3 švīkas no skrāpējuma, 2 no tām bija pabalējušas, taču vidējā izskatījās visdziļākā, jo vēl aizvien bija labi saskatāma. Tā bija tāda purpursarkana svītra, kas sākās pie acs un beidzās pat vēl zem mutes gluži kā tetovējums vai rēta. Stenlijs sagaidīja savu kārtu un pasniedza pudeli. Sera kungs pacēla to pie auss un pakratīja. Izdzirdējis plunkšķošo skaņu, viņš pasmaidīja. Stenlijs cerēja, ka viņš to neizlies zemē. Viņam par lielu izbrīnu Sera kungs palika pudeli zem ūdens trūklas un piepildīja. Gaidi šeit, viņš pavēlēja. Joprojām turēdams rokā Stenlija pudeli, viņš apgāja apkārt un iekāpa kabīnē, kur nebija saredzams. Ko viņš tur dara, jautāja nulle. Kaut es zinātu, atteica Stenlijs.
Pēc neilga brītiņa serakungs izkāpa no pikapa un pasniedza viņam pudeli. Tā bija pilna. Paldies, serakungs. Viņš uzsmaidīja zēnam. Ko gan tu gaidi? Viņš vaicāja dzer. Iemetis dažus salaspuķu sēklas mutē, viņš tās sakošļāja un tad izspļāva čaumalas. Stenlijs baidījās dzert. Viņam pat negribējās iedomāties, kādas pretīgas vielas serakungs būtu varējis tur piejaukt. Zēns aiznesa pudeli līdz savai bedrei. Ilgu laiku tā tur stāvēja, kamēr viņš turpināja rakt. Kad slāpes kļuva nepanesamas, Stenlijs apgāza pudeli un izlēja visu šķidrumu zemē. Viņš baidījās, ka vēl pēc sekundes varētu no tās arī iedzert. Pēc tam, kad nulle bija iepazinis pēdējos sešus alfabēta burtus, Stenlijs sāka mācīt, kā rakstāms viņa vārds. Lielais N, U, L, L, E. Nulle uzrakstīja burtus, ko Stenlijs bija nosaucis. Nulle, viņš teica, raudzīdamies uz papīra lapu. Smaids bija krietni par lielu viņai sejai. Stenlijs vēroja, kā viņš raksta atkal un atkal. Nulle, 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 nulle. Vienā ziņā kļuva skumģi. Nebija iespējams atvairīt domu, ka pat simt reižu uzrakstītais nulle joprojām bija nekas. Zini, tas nemaz nav mans īstais vārds, nulle teica, kad viņi gāja uz sviestistabu pusdienās. Nu jā, Stenlijs noteica, šķiet, ka es to zināju. Patiesībā viņš nekad īsti nebija par to pārliecināts. Visi mani vienmēr sauca par nulli, pat pirms es vēl šeit ierados. Ā, nu labi, mans īstais vārds ir Hektors. Hektors, Stenlijs atkārtoja, Hektors Zeronī. 20 gadu vēlāk Keita Bārlova atgriezās pie Zaļā ezera. Tā bija vieta, kur neviens nekad viņu neatradīs, spoku pilsēta pie spoku ezera. Visi persiku koki bija nokaltuši, taču blakus vecai pamestai būdiņai auga divi mazi ozoliņi. Būdreiz bija atradusies ezera austrumu krastā. Tagad ezera krasts bija kādus 8 kilometrus tālāk, un no paša ezera nebija palicis pāri nekas daudz vairāk par nelielu dīķi ar netīru ūdeni. Keita apmetās uz dzīvi būdā, un reizēm tur varēja sadzirdēt sema balsi atskanam pāri klajajam tukšumam. Sīpoli, saldi svaigi sīpoli. Viņa zināja, ka ir sajukusi prātā visus pēdējos 20 gadus. Ak, Sem, viņa sacīja bezgalīgajam klājumam. Es zinu, ka ir karsts, taču man ir tik augsti. Manas rokas ir augstas, manas kājas ir augstas, mana seja ir augsta, mana sirds ir augsta. Dažreiz Keita dzirdēja viņu sakām, es to varu salabot, un sajuta siltumu uz saviem pleciem. Keita Bārlova bija nodzīvojusi būdiņā apmēram kādus 3 mēnešus, kad vienu rītu viņa pamodās no tā, ka kāds ar kāju atspēra vaļā būdes durvis. Viņa atvēra acis, lai ar miglainu skatienu ieraudzītu bises galu sev pie deguna. Keita varēja savos ciļķu vokera netīrās kājas. Tev ir tieši 10 sekundes, lai pateiktu man, kur esi noslēpusi savu laupījumu, paziņoja ciļķis. Citādi es tev nonesīšu galvu no pleciem. Viņa nožāvājās. Kopā ar siļķi bija kāda sarkanmataina sieviete. Keita redzēja, kā viņa pārmeklē visu būdu mētādama zemē atvilknes un gāzdamāra no plauktiem priekšmetus. Sieviete pienāca viņai tuvāk. Kur tas ir? Viņa prasīja. Linda Millere, iejautājās Keita. Tā esi tu? Linda Millere bija 4. Klasē, kad Keita Bārlova vēl bija skolotāja. Agrāk Linda bija jauka meitene ar vasaraibu mainu seju un skaistiem sarkaniem matiem. Tagad viņas seja bija pumpaina un mati netīri un izspūruši. Tagad viņa ir Linda Vokere, teica siļķis. O, Linda, es atvainojos, nosmējās Keita. Siļķis iebakstīja ar bisi viņai kaklā. Kur ir laupījums? Nekāda laupījuma nav, atbildēja Keita. Nemuldi tu man, viņš ieaurojās. Tu esi aplaupījusi visas bankas no šejienes līdz pat Hjūstonai. Labāk pasaki viņam, Linda teica. Mēs esam izmisumā. Tu droši vien viņu aprecēji naudas dēļ, vai ne? Keita vaicāja. Linda pamāja. Taču tagad tā visa ir zudusi. Izžuvusi līdz ar ezeru. Persiku koki, lopi. Es nebeidzu domāt, drīz kaut kad jābūt lietum. Sausums nevar turpināties mūžīgi. Tomēr kļūst tikai aizvien karstāks un karstāks. Linda pamanīja lāpstu, kas bija atslieta pret kamīnu. Tā ir kaut kur aprakta, viņa paziņoja. Es nesaprotu, par ko tu runā, noteica Keita. Atskanēja skaļš blīkšķis, jo siļķis izšāva no savas bises tieši viņai virs galvas. Loks aiz muguras iedrebējās. Kur man ta ir aprakta? Viņš pieprasīja.
Aiziet, siļķi, nogalini mani, mudināja Keita, taču es patiešām ceru, ka tev patīk rakt, jo tev nāksies rakt ilgi, ilgi. Tur tas klājums ārā ir pamatīgi liels, gan tu, gan tavi bērni, gan viņu bērni, jūs varēsiet tur rakņāties visus turpmākos 100 gadus, taču vienalga nekad to neatradīsiet. Linda sagrāba Keitu aiz matiem un atgāza atpakaļ viņas galvu. Ai, nē, mēs tevi nenogalināsim, viņa teica, taču tici man, tu vēlēsies kaut būtu mirusi. Es jau 20 gadus vēlos kaut būtu mirusi, atbildēja Keita. Viņa izvilka Keitu no gultas un izgrūda laukā. Mugurā viņai bija zila zīda pidžāma. Viņas melnie zābaki ar tīrkīs zilajām kniedēm palika blakus gultai. Tad tie abi vaļīgi sasēja Keitai kājas, lai viņa varētu paiet, taču nepaskriet, un lika ar basām kājām staigāt pa karsto zemi. Viņai neļāva apstāties. Kamēr neparādīsi, kur apslēpts laupījums, siļķis draudēja. Linda ar lāpstu iesita Keitai pa kājām. Agrāk vai vēlāk tu mums to pateiksi, tikpat labi tu varētu to izdarīt arī agrāk. Keita gāja uz vienu pusi, tad uz otru, līdz kājas viņai kļuva melnas un bija vienās tulznās. Ikreizi, kad viņa apstājās, Linda bēlz ar lāpstu. Man sāk zust pacietība, siļķis uzbļāva. Keita juta, ka lāpsta trāpa pa muguru un tad nokrita uz cietās zemes. Celies augšā, pavēlēja Linda. Keita grīļodamās piecēlās. Mēs vēl esam diezgan maigi pret tevi šodien, brīdināja siļķis. Kļūs tikai aizvien ļaunāk un ļaunāk, līdz nepateiksi, kur to meklēt. Uzmanies, iekliedzās Linda. Viņiem virsū lēca ķirzaka. Keita varēja saredzēt tās lielās sarkanās acis. Linda centās tai iesist ar lāpstu, siļķis šāva, taču neviens netrāpīja. Ķirzaka uzlēca uz Keitas kailās potītes. Tās melnie asie zobi iecirtās viņas kājā. Tās baltā mēle uzlasīja asins lāsītes, kas izsūcās no brūces. Keita pasmaidīja. Neko tie viņai vairs nevarēja padarīt. Sāciet rakt, viņa aicināja. Kur tas ir, Linda brēca? Kur tu to aprak jauroja siļķis? Keita bārlava smiedamās nomira.